Re, viss ēters ir te! Jau drīz, 2-3 nedēļu laikā, Krievijas spēki zaudēs uzbrukuma spējas. Tā intervijā Latvijas televīzijas raidījumam punkti uz I sacīja Ukrainas prezidenta biroja vadītāja padomnieks Aleksejs Arestovičs. Viņš izpelnījies ievērību ar to, ka jau pirms gadiem visai precīzi prognozēja kara sākšanos un arī norisi. Arestovičs arī tagad ikdienu ziņo par notikumiem Ukrainas frontē. Uz jautājumu, vai šis ir Putina karš, viņš saka, šis karš ir personalizēts. Putina karš, tomēr kauja ir arī par Kijivas Krievzemes mantojumu. Kam tas pieder? Krievijai vai Ukrainai? Jūs nesen izteicāties, ka karš starp Ukrainu un Krieviju būtu neizbēgams, pat ja Krievijā pie varas būtu nevis Putins, bet kāds liberālis. Ko jūs ar to domājat? Varētu šķist, ka tūkstošu gadu seni notikumi mūsdienās nespēlē nekādu lomu, bet tā nav. Jāatcerēsimies Putina runu pirms iebrukuma, tad tā visa bija balstīta vēsturiskos, pat meta vēsturiskos rāmjos. Karš ir par atšķirīgiem vēstures redzējumiem, kā vienmēr. Protams, ir ekonomiski, politiski, militāri iemesli, bet visam pamatā ir šis meta vēsturiskais rāmis. Kamēr mēs neatņemsim viņiem tiesības uzdoties par Kijievas Krievzemes mantiniekiem un neprādīsim viņiem viņu vietu, kas viņi patiesībā ir, kurš patiesībā te ir zelta ordes atliekas, tikmēr karš turpināsies. Kā jūs prognozējat, kad karš varētu beigties un kā situācija varētu attīstīties tālāk? Kad beigsies karš, to pateikt grūti, bet es varu jums pateikt, kad beigsies aktīvā fāze. Tā beigsies 2-3 nedēļu laikā. Viņi zaudēs jebkādas uzbrukuma spējas, jebkādos virzienos ar kaut cik vērā ņemamiem spēkiem. Tātad operatīvā fāze noplaks pēc maksimums 3 nedēļām. Tālāk sāksies opozīcija cīņa. Būtībā to mēs daudziet redzam jau tagad, kad Krievu spēki stāv uz vietas bez munīcijas, bez degvielas, bez materiālām rezervēm, lai virzītos tālāk. Vienkārši izpumpējušies. Virzīt kolonas desmitiem vai simtiem kilometru pa naidīgu teritoriju, turklāt drīzumā visāk zaļot, kas būs ideāli apstākļi mūsu partizāniem, tas ir neizpildāms uzdevums. Krievija strateģiski jau ir zaudējusi. Jo ātrāk viņi to sapratīs, jo ātrāk viņi no šejienes aizvāksies, un jo ātrāk iestāsies miers uz mūsu noteikumiem. Vai ir iespējams vēl kādas sarunas starp Krieviju un Ukrainu? Ukraina ir gatava sarunām. Mūsu prezidents pēdējo dienakšu laikā divreiz paziņojis, ka ir atvērts sarunām, jo miers nepieciešams visiem. Krievijas puse šķiet dzīvo kaut kādās ilūzijās par iespēju iegūt labāku sarunu pozīciju. Sapņo ieņemt Mariupoli, aplink mūsu puišus, bet nekas viņiem nesanāks. Upurēs vēl kādus 5-7 tūkstošu savējo dzīvību, lai uzlabotu sarunu pozīcijas. Krievijas saruna sāk ar ultimātiem, bet tagad kļūst daudz konstruktīvāk un izturs ar lielāku cieņu. Cita lieta, ka viņi atrodas tādā informācijas burbulī, ko veidoši 8 gadus paši ar savu propagandu. Viņiem ir ilūzija par savu militāro varenību, tādēļ viņi vēl reizē mēģina diktēt kādas noteikumus. Nav īsti sapratuši, kādā laivā atrodas. Var ir sapratuši, bet prasa pēc iespējas vairāk, lai saņemtu vismaz kaut ko. Bet gan jau viņi attieksies. Tāda notikuma, kā šodienas desanta kuģa zaudēšana Berdjanskā, tas liek attiekties. Pēc mūsu aprēķiniem tur bija vismaz 20 tanki, 45 bruņu transportieri, 40 cilvēku personāla sastāvs. Un tagad viņi vairs nav. Ar vienu triecienu. Vērojot video ierakstus ar sagūstītajiem Krievijas kareiviem, viņi stāsta, ka devušies uz mācībām, neko nav zinājuši. Cik tas jums šķiet ticami? Redziet, te ir cita lieta. Viņi visi klāsta leģendu, ko viņiem apmācībās un instruktāžā likuši iekalt galvā, gadījumam, ja viņi nonāks gūstā. Visu viņi skaidri zināja. Mums ir pierādījumi. Operācijas tā nenotiek. Cilvēks nesūta karā mācību aizsegā, jo tad viņi vienkārši nezinās, kā reaģēt sākoties reālai apšaudai. Visu viņi zināja, tikai skaita savu leģendu, ko iekavuši jau no 2014. Gada, kad arī krīta mums gūstā. Mēs visu zinām, un mums ir pierādījumi.